darts 30, labais 3, uz kreiso 6 šaurs, 20, labais 4, 200, galā labais 5 aiz 100. Kreisais 2, 3, 100. Kreisais 2. Uz labo 3. Uz kreiso 2, 80. Kreisais 1, 0. Un vēl 3, 4. 300. No labās kreisais 4, 250. Labā 0. Uz tramplīnā no pa kreisi mīnus 20. Rotaris pa kreiso. Kreisais 4. Uz labo 3. Uz kreiso 2. Tramplīnā pa labo met. 60. Kreisais 6 atpakaļ. 100. Labais 4. 40. Tramplīnā pa kreiso met. 50. Labais 4. 10. Labais 5, 10, labais 5, kreisais 5 un 4 vēls 40, labais 3 aiz 60, labais 6, 10, roteris pa kreiso 250, kreisais 5 un tramplīnā pa vidu plus. Desmit, kreisais 2, uz labo 1, 100. Labais 3, 4, uz kreiso 3, 3. 200, labais 4. Tramplīnā 20, kreisais 3, vēl 20, kreisais 2, 3. Tramplīnā 20, labais 5, tramplīnā pa vidu plus, un kreisā 0, 200, tramplīns 10, kreisais 5, 250, labais 2, aiz, uz, kreiso 2, 200, kreisais 3, ātrs, 100, labais 4. Ātrs, jā? 100, jā, 100, tramplīnā pa vidu plus. 100, labais 2, uz kreiso 4, 5, 100. Kreisais 1, garš, 100. No labās, kreisais 3. Tālāk. 30, labais 2, uz tālāk, kreiso tālāk. 2, 200, kreisais 4. Stop. 20, labais 5, 20, kreisā 0, 10. Tālāk. Kreisais 5, 6 atpakaļ, 50, labais 5. 40, labais 4, 200. Tagad nav, tagad šī reiz. Atpakaļ. O. Mums viens apos tikai jābūt. Sapratu. 100, kreisais 2, 3. Kur tu esi? Es tagad visi jau toņu finišā. Kreisais 2, uzlabo 3.
nu jā. Tāpat labi. Viss ļoti labi, ideāli nolasīja. Tās beigas bija tādas, ka sakas, tu neizstāstīji, tu drusciņi sarežģītāk. Bija jau mums tas viens aplis, it kā mums vajadzēja sākumā, tētis bija plānojis, ka mēs brauksim tā kā... Nekas gadās. Divas aplis, bet nekas gadās, jā. Bet nolasīja ideāli. Nolasīja afigena. Paldies, super. Paldies jums par darbu. Paldies, paldies. Paldies. Rītīgi patika šie spēdējais, tagad uzliku grunta ne virsū, protams, cits ātrums uzreiz, nu cita braukšana. Bet ļoti ok.